Jā, mīļie draugi, priecājos jūs redzēt kārtējā mūsu meditācijas vakarā, kur mēs turpinām mūsu lielo kopējo tēmu par attiecību robežām. Un žems šī lielā virsraksta mēs esam apstājušies pie diezgan dažādiem tematiem. Piemēram, pagājušajā reizē mēs runājām par to, ko tas vispār nozīmē būt vai kļūt pieaugušam cilvēkam. Un atceraties, tā galvenā tēze, ko es mēģināju pateikt, bija tāda, ka būt pieaugušam iekšēji un ārēji nozīmē spēt apzināties, kas ir manas vajadzības, ne tikai fiziskās, bet piemēram arī emocionālās vajadzības, un spēt par tām parūpēties. Un tas ir gan prasmju, gan drosmes, gan vispirms jau arī atbildības sajūtas jautājums. Jo būt pieaugušam tas nozīmē, ka es negaidu no citiem. Man nevajadzētu gaidīt, ka citi uzminēs, kas man ir vajadzīgs, vai manā vietā mani nodrošinās ar to, kas man ir vajadzīgs. Bet pieaudzis cilvēks atšķirās ar to, ka es spēju saprast, ka tā ir mana atbildība. Otra lieta man ir jābūt drosmei, lai es vispār sacītu, ka tas ir tā vērts, ka es esmu tā vērts, lai šīs savas vajadzības kaut kā nevis ignorētu, bet piepildītu. Un visbeidzot, protams, tas ir prasmju jautājums, jo cilvēks augot teorētiski, tā vismaz tam vajadzētu būt, viņš iegūst zināmu izpratni par to, kas viņa dzīvē darbojas un kas viņam palīdz vai nepalīdz. Bet tātad patiešām nopietni mēs nevaram novilkt nekādas robežas un nekādas līdzsvarotas attiecības savā dzīvē tā īsti izveidot, ja mēs neesam spējīgi atbildēt uz jautājumu, kas man ir vajadzīgs, un ja mēs nesaprotam, ka tā ir mana lieta, un ka man ir jāmeklē, kā sevi paēdināt, un ja es nezinu, kā to izdarīt. Līdz ar to savā ziņā bieži vien robežu jautājums nav jautājums par attiecībām, bet jautājums par mani pašu, par to, kas manī notiek vai nenotiek. Un pagājušajā reizē mēs arī runājām par to, ko savukārt nozīmē novilkt šīs robežas, tanī brīdī, kad varbūt mēs sevi apzināmies kā pieaugušas cilvēks, ka tad mums ir tā lielā prasme un lielā gudrība dot telpu arī citiem. Ka mēs saprotam, ka mīlestība tas nozīmē ne tikai, ka es esmu labvēlīgs un pretiem nākošs un gribu otram dot, bet tieši mīlēt nozīmē, ka es arī kaut kādas robežas ievalku pats savai vēlmei visu gatavu izdarīt, iedot vai paprasīt no otra, un es dodu viņam šo telpu. Tātad tā tēze bija, ka īstenībā dot telpu otram un novilkt robežas, tas ir mīlestības jautājums. Pilnīgi pretēji tam, kā kristīgā vidē un vispār pasaulē tas bieži vien tiek traktēts, ka mīlēt nozīmē izdarīt izvēli, ka ja es mīlu, tad robežu vairs nav. Jā, mīlestība nozīmē kopību, tuvību, bet tas nenozīmē, ka mēs saplūstam kaut kādā tādā jocīgā veidojumā, kur neviena vairs īsti nav, bet mīlestība nozīmē, ka divi kļūst par vienu. Tas nozīmē, ka divi ir vēl ar vienu tas, kas viņi ir, un tajā pašā laikā viņi mācās viens otram dot telpu un viens otru celt uz augšu. Ja mēs nejūtam robežas, ja mēs nespējam dot telpu, kas ir brīva no spiediena, tad mēs nespējam savas robežas nosargāt. Un šodien es gribu paturpināt šo tēmu. Es gribu paturpināt šo tēmu par spiediena sajūtu un par to, ko mums ar to darīt un kādā veidā tam pretoties. Jo, redziet, tā ir viena fundamentāla problēma, draugi, vēlreiz, ko es jau ieskicēju. Mēs savas patiesās vajadzības slikti apzināmies. Es nezinu, vai jūs to tā jūtat, bet tieši šī ir tēma. Respektīvi, kas man patiesībā ir vajadzīgs? Kas ir tas, kas veido manas dzīves kaut kādu kodolu un kas nē? Tieši šī ir tā tēma, kas tiek bieži skarta literatūrā ar šo te pretstatījumu starp cilvēka neīsto vai falšo es un viņa patieso es. Un jūs esat noteikti tie, kas esat lasījuši kaut kādas grāmatas, kas arī pēdējā laikā latviešu valodā ir iznākušas, jūs bieži sastapsieties ar to pretstatījumu starp mans īstais es un mans falšais es, neīstais es, mans ego. Un to var dažādi traktēt, un ir kādreiz cilvēki, kas to tā ļoti mistiski tver un domā, ka tas mans patiesais es ir kaut kāds tāds ļoti mistisks un misterios lielums, kas man kaut kādā veidā ir jāsatver. Bet es jums piedāvātu šovakar paskatīties uz to lietu tā, ka ļoti bieži
vairāk nekā mēs to īstenībā spējam aptvert, mēs cīnamies par robežām, kuras nav līdz galam mums vajadzīgas, un savukārt otrādi, tās, kas mums patiešām ir vajadzīgas, tās mēs ignorējam, un tas ir tāpēc, ka mūsu priekšstats par sevi un par to, kas man ir vajadzīgs un ko es gribu un negribu, ir stipri vien tāls no tā, kas patiesībā varbūt manos dziļumos notiek. Un šeit es ar dziļumiem nesaprotu kaut kādu mistiku, bet es ar to saprotu to, ka mana apziņa varbūt pilna ar visādām ilūzijām. Ne tikai attiecībā par citiem cilvēkiem, bet attiecībā arī par mani. Par to, piemēram, kas man ir vajadzīgs, lai es justos vai būtu laimīgs un piepildīts cilvēks. Un par šo tēmu es gribu šovakar, ka mēs kopīgi aizdomājamies. Kas tad ir tas es, kura robežas ir jāsargā? Un kur man ir jābūt ļoti uzmanīgam, ja kāds tur kāpj un bradā pāri? Un kas ir varbūt tās robežas, kuras manuprāt vai kaut kā manās ilūzijās ir nenormāli svarīgas, bet kuras īstenībā man to piepildījumu nedod? Un tas ir plašs un interesants temats, bet es gribētu šeit apstāties no viena konkrēta skatu punkta. Atkal man jāsaka mūsu mediatēkā, kur sītīgi dokumentē visu to, kas šeit mūsu draudzē notiek. Jūs varētu atrast arī atsevišķas lekcijas un tēmas par šo, ko es arī esmu jau teicis un runājis, bet šovakar gribu atkal kaut kādas jaunas akcentus iedot. Un tā ir tēma, kas saistās ar skatījumu uz cilvēku, uz cilvēka dvēseles struktūru. Un viena no tādām atslēgas personām mūsdienu skatījumā uz cilvēku iekšējo struktūru bija neviens cits kā Zigmunds Freids. Esmu par to runājis, bet dažas lietas jums šovakar atgādināšu un atkārtošu. Proti, Freids, jūs zināt, bija tāds kā mūsdienu psiholoģijas tēvs vai vectētiņš, un viņš bija viens no tiem cilvēkiem, kuriem vēsturē kādreiz ir tāda loma pateikt vārdos to, ko daudzi jau sen zina un jūt, bet vienkārši mēs to vēlreiz noformulējam. Un tad, kad mēs pirmo reizi to noformulējam, tad tas ieietas kā tāda gatava atziņa, un tad pēc tam visi to lieto, un arī pat tie, kas nepiekrīt Freidam, vienalga kaut kādam mērā uz viņa skatījumu mazliet atsaucas, un kaut vai vismaz mēģina viņu noliekt. Es gribu jums atgādināt lietas, kuras mēs esam jau pieminējuši, tātad, bet kuras, manuprāt, ir ļoti svarīgas. Jo redziet, tas, kas man patīk pie Freida, neskatoties uz to, ka viņa teorijai ir daudz problēmas, tas, kas man ļoti patīk, ir pats tas stāsts, kā viņš nonāca līdz tam. Jo redziet, viņš sāka savu darbību kā mediķis, kā cilvēks, kurš interesējās par šīm te nervu slimībām, kā viņas tobrīd sauc. Un viņš sāka ar to, ka viņš apguva sava laika tādu izcilu jaunu modernu metodi, ko mēs mūsdienās droši vien saukt par hipnozi vai suģestiju, jo tas bija laiks, kurā tas bija tāda ejoša lieta, ka cilvēks, kuram ir kaut kādas iekšējas psihiskas grūtības un problēmas, var tik novests kaut kādā noteiktā tādā stāvoklī, kā rezultātā terapeits vai ārsts viņam var iedot vienu impulsu, vienu tādu grūdienu no malas, kā rezultātā virkne viņa simptomu un problēmu sāk risināties, vai vismaz šie simptomi tiek noņemt nost. Un īstenībā tā lieta ir pazīstama līdz mūsdienām, bet tātad Freida laikā tā bija tāda super jauna lieta. Kas tas paņēmiens? Paņēmiens ir tāds, cilvēks netiek ar sevi galā, viņam ir slikts miegs vai viņam nāk virsū kaut kādas histērijas liekmes. Ko mēs ar viņu daram ir, mēs viņu nohipnotizējam, tā ļoti primitīvi izsakoties. Mēs viņu ievedam noteiktā trans stāvoklī, ieliekam pareizas komandas, viņam kļūst labāk. Un daudzi teica super metodi, jo tobrīd medicīna, tātad respektīvi farmakoloģija vēl bērnu autiņos, īstenībā ļoti grūti palīdzēt šādiem pacientiem, te ir vismaz kaut kas, ko mēs varam mēģināt viņiem iedot. Un Freids apgūva šo metodu un mēģināja viņu praktizēt, bet, būdams tāds diezgan labs cilvēku novērotājs, viņš ātri vien nonāca pie diviem nepatīkamiem secinājumiem. Pirmais secinājums ir, ka ne visiem tas palīdz, bet tas vēl tā panacējis šajā pasaulē vispār nav izgudrotas vēl pagaidām. Bet otrs novērums bija tāds, ka viņš kaut kādā ziņā sajūta, un tas ir, ko es viņā ļoti cienu. Viņš sajūta, ka viņš saviem pacientiem ar šādu pieeju ir nodarījis lāču pakalpojumu.
Un kāpēc? Tāpēc, ka tas cilvēks atnāk pie sava speciālista ar šo sajūtu, ka manā dzīvē notiek kaut kas, ko es nesaprotu, pār ko es pats nevaldu, ko es pats nekontrolēju. Un tad šis te speciālis, šis te gandrīz burvim līdzīgais eksperts, ārsts, terapeits, ir tas, kas izdara ar mani kaut ko. Ko es arī, protams, nesaprotu, ko viņš tur izdarīs, vai ne? Un man paliek it kā labāk. Un es izeju no šī kabineta laukā, man simptomi ir mazinājušies, bet mana nesapratne par to, kas patiesībā manā dzīvē ar mani notiek, ir tikai pieaugusi. Un šis ir galvenais iemesls, kādēļ Kristīgā baznīca ir nemitīgi brīdinājusi cilvēkus pret visādiem tādiem ezotēriem un pusezotēriem dziedniecības veidiem. Jūs saprotat, uz mūsu psihi spēcīgu ietekmi atstāt nav ļoti grūti. Un mūsdienās to cilvēki ir apzinājušies, un tad nu, tur visi praktizējās un kaut ko tur mēģina darīt. Ja? Nav īpaši grūti īstenībā. Nu, ir daži cilvēki, kas labi tam pretojās, bet vienai lielai daļai cilvēku tā iespēja viņus ietekmēt ir diezgan spēcīga. Mēs esam tādi bara dzīvnieki un suģestīvi mūsos labi darbojas. Bet tā problēma ir, ka jo tu vairāk izmanto šādu ātro paņēmienu, kur kāds tavā vietā tavu dzīvi sakārto, jo tu kļūsti no šī cilvēka vai šīs metodas atkarīgs. Un sākumā tu aizēji tur it kā ar nopietnu problēmu, un to tev paņem prom vai ne, bet nākamajā brīdī tev atkal ir kaut kāds jauns simptoms, jauna problēma, tu atkal zvani savam guru, savam lielajam visa zinātājam, un tas no atkal tev tur regulē un tev sakārto. Un beigās cilvēks saka, es bez tā cilvēka nevaru dzīvot, ja viņš mani nesakārtot, ja es ar viņu nedabūju parunāties, tad īstenībā es savā dzīvē eju bojā. Un tas ir tas, kas ir mīnus. Freids tātad juta, ka īstenībā kaut kādā ziņā viņš nevar palīdzēt cilvēkiem, kuri ir zaudējuši kontroli paši pār savu dvēseli un dzīvi ar to, ka viņš šo kontroli ņem savās rokās un mēģina šiem cilvēkiem viņu vietā problēmas risināt. Un tā ir fantastiski laba lieta. Kāpēc es to atkārtoju? Ir, lai jūs padomātu savā dzīvē, cik tā ir pareiza un liela atziņa. Mums ir vajadzīgs nevis, ka kāds mūsu vietā sakārto mūs, bet mums būtu ārkārtīgi noderīgi, ja mēs iegūtu lielāku skaidrību par to, kas patiesībā mūsos notiek. Jo tas ir tas, kas mūs padara pieaugušākus, spējīgākus saprast lietas. Nevis, ka es aizēju kā akls un tur kāds kaut ko izdara un es tikpat akls izēju ārā un it kā ir labāk, bet es īsti nezinu, kāpēc un es nezinu, cik tas ilgi turpināsies un ar ko tas izbeigsies. Tāpēc esam uzmanīgi. Tātad tā vietā viņš sacīja, mums ir nepieciešams ieskatīties tajā, kas tad cilvēkā notiek. Un jūs zināt viņa teorijas noslēgumu. Viņš nonāca pie atziņas, ka īstenībā cilvēka psihe sastāv no trim lieliem komponentiem. Es vienkārši viņus atgādināšu, visi to zina, bet ir svarīgi, ka mēs tos akcentus sev vēlreiz saliekam, domājot par robežām. Un viņa ideja bija tāda. Vispirms mūsu dvēselē ir mūsu apzinātā daļa. Protams, ka katrā no mums ir tas mūsu es. Būdams ārsts, viņš lietoja labprāt latīņu valodu, tas izklausījās tā ļoti gudri, un tad viņš teica, mūsos ir ego, no latīņu valodas es. Un es ir tas, ko mēs parasti saprotam ar sevi. Un parasti mēs ar sevi saprotam to, kad, nu, es nezinu, ko jūs saprotat ar sevi. Nu, es esmu vienkārši, vai ne? Esmu es. Es kaut ko jūtu, es kaut ko gribu, es kaut ko daru, man kaut kas patīk, man kaut kas nepatīk. Tas ego Freidam ir nevis kaut kas negatīvs, tā es no tāda ļoti pozitīva lieta. Tā ir tā mana personības daļa, kuru es apzinos kā sevi, izjūtu kā sevi, par ko es arī saku es. Un tā ir aktīva, enerģiska daļa. Ļoti, ļoti līdzīgi tam, ko Ēriks Berne, ko mēs pieminējām pirms pāris lekcijām, sauc par šo te pieaugušu cilvēku stāvokli. Tātad tas ir tas brīdis, kad es esmu pilnā mērā šeit un tagad, un es zinu, kas es esmu. Un, nu jā, tātad mūsos ir neapšaubām šī daļa. Bet tā problēma ir, ka cilvēka dvēsele nav, kā to, piemēram, Platons vienā no saviem dialogiem skaisti saka, ka mēs esam kā tāds jātnieks zirga mugurā, kur cilvēks ir šis te,
viņam mūsu dvēseli ir šis te jātnieks, un mūsu ķermenis ir zirgs, un kur mūsu dvēseli to zirgu virza, tur mēs ejam. Īstenībā situācija ir daudz sarežģītāka. Tas pretstatījums ir pārāk vienkāršots, un tas bija Freida nopelns, ka atziņas un tādas nojausmas, kas bija garīgajās tradīcijās pazīstams, viņš iznes laukā ļoti racionālā veidā, uzrakstīja no tā vienu psiholoģisku teoriju, un sacīja, mūsu dvēseli ir iekšēji sašķelt un pretrunīgi. Un te man vēlreiz gribētos atsaukties uz mediateku, tur ir vesels liels cikls, no manas puses arī veltīts dvēseles mocītāju tēmai, un tie, kas vēl to atcerās, zināt, mēs daudz un dikti runājām par to, kā mums saprast šo mūsu iekšējās dvēseles bagātīgo pasauli. Bet Freids no tā paņēma galveno atziņu. Viņš paņēma atziņu, ka cilvēki ļoti bieži dara nevis to, ko viņi grib, tātad, ko viņi atzīst ar savu prātu par pareizu, labu vai gluži otrādi nepareizu, un to tad viņi nedara, bet mēs ļoti bieži daram to, ko nevis mēs gribam, bet to, ko mums gribās. Un mēs nedaram to, ko mūsu prāts saka, ka tas būtu pareizi, jo mums kaut ko negribās. Un jūs zināt, es esmu to daudzreiz pieminējis, ka šie divi latviešu valodas vārdi ir ļoti trāpīgi. Jo tad, kad es saku, es gribu, tad es, tas mans ego, ir tas aktīvais. Lūk, es gribu šovakar beidzot pabeigt darbu līdz galam, es gribu tur sasniegt kaut kādu vienu vai otru dzīves mērķi, bet tad, kad man ir jāķerās pie darba, es saprotu, ka man negribās to darīt. Un negribās latviešu valodā uzreiz ir pasīvs vārds, to es vienkārši konstatēju, vai ne? Es tā kā gribu to lielo mērķi, bet dikti negribās pie viņa strādāt, vai ne? Vai atkal otrādi, es tā kā negribu dzert, bet gribās, un vai ne, vai es tur negribu ēst vakaros kūciņas, bet nu gribās. Un tā ir viena no fundamentālajām parādībām mūsu dvēselē, jūs saprotat, nu, protams, var teikt, zirgs, ja, mans ķermenis man prasa kūciņas. Bet mēs saprotīsim, ka nē, ka ķermenim jau sen pietiek, viņš jau sen jau pa lielu ir, bet, viņš jau smags paliek, bet man gribās vai negribās. Un tas, kas ir tas interesantais, ka šis gribās, negribās, tā tad ir kaut kāds iekšējs dvēselisks process. Manī ir kaut kas, kas mani dzen, kas man liek kaut ko darīt vai kas mani attur no kaut kā. Un Freids nezināja, kā to nosaukt, viņš nosauca viņu par tas. Latviņu valodā id. Angliskais it nāk no tā. Tātad tas ir tas. Tas. Tas manī esošais tas, kas regulē to, ko man gribās. Kas regulē tos vēlmju un patikšanas impulsus. Kuri, diemžēl, nevienmēr ir saskaņā ar manu prātu, saskaņā ar manu apzināto izvēli. Iedomājieties, cik tas būtu viegli dzīvot, ja man vienmēr gribētos to, ko es gribu. Respektīvi, gribu nomest svaru, sāk gribēties nomest svaru. Negribās vairs ēst, es nometu svaru. Vai, piemēram, es tur negribu kaut ko, un man arī vairs negribās to. Tā nenotiek. Un tad cilvēki raksta lubenes un stāksta milzīgi dramatisku stāstus par to, kā sirds prātu neiet kopā, es viņu negribu, bet gribās un otrādi. Un finālā es daru savā dzīvē muļķības, kuras es ar prātu saprotu, tās ir muļķības, bet es viņas daru, jo gribās. Un atkal otrādi, es daru to, nedaru to, kas man būtu jādara, es saprotu, ka man tas ir jādara, bet es to nedaru, jo man negribās. Kas tā ir par, kas tas ir par spēku? Un Freids tad teica, tas ir tas, lielais tas. Kas mūs šajā gadījumā dīda un diktē. Nu, mēs mūsdienās būtu ļoti tādi gudri un emancipēti, mēs teiktu, tie ir mūsu gēni, tā ir mūsu bioloģija, tā ir mūsu instinktīvā daļa mūsos. Freids to konstatē, un viņš konstatē, ka, saprotiet, tie instinkti nestāv kaut kur ārpus manas dvēseles, bet viņi mājo manā dvēselē iekšā. Viņi ir daļa no manas iekšējās garīgās pasaules. Viņi izpaužās, kā šīs te vēlmes, kuras ir tikpat spēcīgas un pat vēl spēcīgākas nekā mūsu apzinātā daļa. Un tas ir tas interesantais pirmais secinājums, draugi, ko Freids novēroja pie saviem pacientiem. Viņus dīda spēki, kurus viņi paši nesaprot.
Ar viņiem notiek lietas, kuras viņi negribētu, ka ar viņiem notiek, bet notiek. Un viņi dara to, kas ir absurds. Un rezultātā viņi iekuļās aizvien lielākās problēmās. Kas tas īstenībā ir? Kāpēc sirds nav sinhrona ar prātu? Kāpēc mūsu instinkti spēlē šādas jokas? Un jūs zināt atbildi, arī esat no manis to dzirdējuši. Visas atbildes, daudzas atbildes par cilvēku ir bioloģijas stundās. Mums pateikts, mēs tikai nemākam viņus izpakot. Un jūs zināt, ka bioloģijas stundās jums pateiks, ka instinkts ir vērsts uz ko? Uz izdzīvošanu, vai ne? Bet nākamais jautājums, kā izdzīvošanu? Un te ir liels mūsu pārsteigums, ja mēs vēl atceramies vai zinām to no teorijas, ka instinkti nav vērsti uz indivīda izdzīvošanu, bet viņi ir vērsti uz sugas izdzīvošanu un sugas turpināšanu. Tas ir tas neparastais, draugi. Mūsu instinktīvā daļa nav obligāti mūsu sabiedrotais. Viņa ir sabiedrotais līdz zināmai robežai. Jo, saprotams, ja mēs nebūsim paēduši, ja mēs slikti izskatīsimies, ja mēs nedarīsim veselu viekni lietas, tad mēs tur nevarēsim arī to sugu turpināt un tur daudz problēmas radīsies. Ja? Bet, ja indivīda intereses nonāk pretrunā sugas interesēm, tad kā likums instinkti balso par sugas interesēm. To zinās katra bite un katrs trans, ja, kurš tad, kad viņš ir izpildījis savu uzdevumu, tad tās pašas darba bitītes, kas tos trans līdz tam cītīgi baroja, un viņi varēja tur smuki dzīvot un labi justies, viņus sadzeļ izmet laukā. Nav vajadzīgi tādi vairs. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ēd medu, bet jēgas no viņiem nav. Un šis princips, ka tad, kad no tevis vairs bioloģiski nav jēgas, tevis lēdz laukā, diemžēl izpaužas dzīvajā dabā ārkārtīgi bieži. Un tas daudz ko starp citu dzīvā dabā izskaidro. Bet, nu, ja jūs vēl man neticat, tad es vienmēr dodu tādu lielu traģisku piemēru tam, vai ne, ka no tieši no šī ceļas, piemēram, tas dramatiskais fakts, ka mēs visi esam mirstīgi, Īstenībā iedomājieties, mūsu bioloģija, kas līdz zināmai robežai liek mums uzplaukt un kļūt aizvien skaistākiem un stiprākiem un spējīgākiem un tā tālāk, vai ne, vienā brīdī sāk mūs slēgt laukā. Tāpēc, ka tu esi izdarījis savu darbiņu, paldies. Tālāk jau tu ēdi to kūciņu, ko labprātāk lēsa tev pēcnācē. Un tāpēc labāk pamazām atvadamies. Un tas īstenībā ir tik dziļi iekšā, visā dzīvajā dabā. Līdz zināmai robežai instinkti tevi uzceļ, un pēc tam viņi sāk tev būvēt lejā. Un tāpēc tur ir filozofija apakšā, kāpēc un kā, tajā neiesim iekšā, bet es gribu, lai jūs saprotat vienu lietu. Ka starpības starp sirdi un prātu ir tieši tajā, ka mūsu instinkti nav vērsti uz to, lai mums kā indivīdiem labi klātos, lai mēs tur līdz sirmam vecumam nodzīvot un lai viss tur būtu kārtībā. Viņiem ir savi uzdevumi. Un līdz zināmai robežai mēs varam šļūkt uz tā viļņa, ko viņi rada mūsos, bet nākamajā brīdī viņi sāk mūs nest uz sāniem, viņi sāk mūs nest kaut kur tur, kur mēs darītu pēdējo muļķību, ja mēs ietu viņiem līdzi. Un šī ir viena no galvenajām gudrībām, sevišķi jau, protams, bioloģijas tuvākajā lauciņā, kas ir attiecības vīriešu un sieviešu starpā, vai ne, mēs tā redzam, ka ir cilvēki, kas labprāt dreifē uz sava, nevis dreifē, bet nu kā sērfo, ja, uz savu instinktu viļņiem, vai ne, un klaus tikai savai sirdī un saprot, ka ja nav mīlestības, tad nav tā vērts un tā tālāk un tā projām. Un finālā bieži vien tas, ko viņi dara, viņi iet no attiecībām uz attiecībām. Un vienā brīdī konstatē, ka viņi nevienam nav vajadzīgi. Tā pa īstam, tāpēc, ka viņi atstājušai sevis veselu virkni nepabeigtu lietu. Un tas trans agri vai vēl paliek tomēr vecs, lai cik viņš tur ilgi turās, vai ne? Un vienā brīdī viņš nevienam tā īsti nav vajadzīgs, jo izrādās, ka nekas cits jau tur nav pārāk bijis, kā tikai šī te sekošana savas instinktīvās pasaules diktātam. Tāpēc tā ir viena no galvenajām gudrībām, ka nevis, ko gribās, man gribās, iedomēties, ne viss, ko man gribās, man nāk par labu. Vēl neticat, tad paskatieties uz to, kas notiek, ja cilvēki lieto narkotikas, ja cilvēki lieto kaut kādas vielas. Viņiem ir labi. Tu paņem vienu kaut ko zem mēles un tev ir labi. Tikai tā problēma ir, ka tas ir briesmīgi.
Ja? Un kā tā var būt, ka viela, kas sagādā milzīgu kaifu, ir reāli vienkārši iznīcinoša? Tas neiet kopā. Vai tad nav pareizi iet tur, kur ir laba sajūta? Un atbildi ir nē. Dažreiz jā, dažreiz nē. Un tas ir tas sarežģītais. Nevienmēr ir jādara obligāti pretēji, bet nevienmēr tas, ko man gribas, ir laba ideja. Tad tas, ko Freids atklāja, ir ļoti daudzas lietas, ko tev gribas, tev nevajag. Ļoti daudzas lietas, ko tev negribas, ir tev esenciāli svarīgi. Baigi jocīga lieta. Domātos, ka tā nav. Domātos, ka ja es daru to, ko man gribas, tad es būšu laimīgs. Izrādās, ka darīt to, kas tev patīk, ir vērsts nevis uz tavu laimi, bet uz sugas turpināšanu. Un kaut kādos izkropļotos apstākļos, tu pat arī sugu neturpini. Tu vienkārši ej līdzi kaut kam. Tas ir viens. Bet Freids sacīja, tas vēl ir tikai pusi no stāsta. Jo viņš bija novērojis, ka cilvēki ne tikai nedara to, ko viņi grib, viņi kādreiz nedarīja to, ko viņi gribās. Kāpēc? Tāpēc, ka vajag. Un te iestājās vēl viens cits faktors. Kad tu stāvi pie tā ledusskapja, tev gribas ēst, tu gribi nomest svaru, bet vēl tu saproti, ka vēl tev vajag kaut ko. Respektīvi, tā doma ir tāda, ka mūsos ir virkne impulsu, ko mēs izjūtam kā spiedienu kaut kā rīkoties vai kaut ko nedarīt, un šis spiediens nenāk, tiešā veidā no mūsu instinktiem, tas nenāk arī no mūsu apzinātiem lēmumiem. Bet tas rodas, kā Freids to konstatēja, no apkārtējās sabiedrības spiediena vai suģestijas vai ietekmes uz mums. Nu, spilgtākais piemērs, protams, ir bērnība, audzināšana, vecāki, ģimene. Tie ir tie, kas izveido to, ko Freids viņam bišķiņ tur bija, laikam nebija fantāzija līdz galam. Viņš nezināja, kā to nosaukt atkal, un viņš nosauca superego. Tas, kas ir virs ego. Tas, kas ir mans priekšstats par to, kā man ir jādzīvo. Kādā veidā man ir jāfunkcionē. Kas ir laba dzīve. Kā ir pareizi rīkoties. Kāds es gribētu būt, bet nevis kāds es gribētu būt. Nevis kā man gribās būt, bet kā man patiesībā ir pastāstīts, kā ir jābūt. Un tad man liekas, ka tādam man ir jābūt. Un ja es tāds esmu, kādam man ir jābūt, tas ir zināms gandarījums, vai ne? Superego ir visa veida ietekme. Ne tikai vecmāmiņas audzināšana. Tā ir visa veida ietekme, kas uz mums tiek atstāta caur sabiedrības spiedienu. Un tas ir tas brīdis, kad cilvēkiem par katru cenu vajag kaut ko, ko viņi vienkārši ir redzējuši, ko viņi vienkārši ir nolasījuši no citiem. Ja? Ļoti bieži tas tā ir, ka kamēr mēs neesam kādā spilgtā reklāmā vai žurnālā lasījuši, redzējuši, zināmas piemēras, mēs maz nezinām, ka mums to gribās vai ka mums to vajag. Bet tad, kad mums to pasaka, ka normāli cilvēki tomēr brauc vasarā ceļojumā, tad mēs saprotam, ka īstenībā, ja es netieku ceļojumā vasarā, tad īstenībā nav labi. Ne, ceļojumiem ir laba lieta. Ceļojums tiešām ir laba lieta, to vajag darīt, bet es šeit runāju kā piemēru. Ir lietas, kuras es nemaz nezinu, ka man gribas. Es nemaz nezinu, ka man viņas vajag, kamēr kāds man to neparāda. Un tas ir iemesls, kādēļ mums ļoti patīk lasīt žurnāls, tāpēc, ka te mēs visu laiku savu superego kurbulējam. Mēs visu laiku taisam tos priekšstatus. Mums ļoti patīk paskatīties uz to, kā citi dzīvo, jo mums ir šis instinkts apakšā. Un Freids teica, ka superego nāk no mūsu id, faktiski, no mūsu instinktīvās daļas. Jo viens no mūsu galvenajiem instinktiem ir dari tā, kā citi. Gribi to, ko citi grib. Tiecies pēc tā, pēc kā citi tiecās. Tā ir gudra lieta. Tas ir bara instinkts. Ja kāds tur, teiksim, kāpi kokā un ēd banānus, tad apdomā labi, varbūt tev arī vajag uzkāpt un paēst. Un tā ir laba doma. Jo parasti jau, vai ne, kāds kaut ko atrod, un tad... Ir diezgan muļķīgi to ignorēt un nepaņemt no tās silas savu daļu. Un tāpēc mēs pie tās silas mīcamies. Superego, draugi. Freidam ir viss tas, kā sabiedrība mūs suģestē. Attiecībā uz to, kādiem mums ir jābūt.
Un tas trakums ir, draugi, ka mēs nepamanam, ka tā ir suģestija, mēs nepamanam, pa kuru brīdi tas mūsos tiek ielikts iekšā, mēs to konstatējam sevi kā kaut kādu faktu. Ka, lūk, manī ir tāda iekšēja prasība pēc tā vai tā. Man ir kaut kāda tāda iekšēja sajūta, kā ir pareizi. Man ir kaut kāda tāda iekšēja, kaut kāds kompass pēkšņi manī parādījies, kas man diktē to, kas man ir jādara. Un atkal, es ar savu prātu varu saprast, ka varbūt šobrīd tas ir muļķīgi, bet tai pašā laikā, ja es izdarīšu to, ko man superego saka, ka to nevajag darīt, es jutīšos pēc tam ļoti slikti. Jo tas ir tas, tā ir tā ideja, ja, ka es atšķiros no bara, es aizeju prom no ideālā modeļa, un tas man rada milzīgu trauksmi un milzīgu sajūtu, ka kaut kas notiek ne tā kā vajag. Bet redziet, ja mēs jautājam, kas ir superego saturs, respektīvi, ko tad mūs tur tā sabiedrība suģestē, un ko tad tie vecāki un pārējie no mums sagaida, atkal, draugi, superego nav ieinteresēts, respektīvi, sabiedrība nav tā milzīgi ieinteresēta tajā, lai jums kā atsevišķiem individiem labi klātos un jūs nodzīvot savu ilgo mūžu un viss jums būtu kārtībā. Sabiedrība ir ieinteresēta, ka jūs darat to, kas ir jūsu vieta. Kā to autori ļoti labi saka, ja, tad, piemēram, superego vislielāko, teiksim, tādu spilgtu piemēru var piedzīvot tā, ka jūs aiziet, teiksim, uz operu vai teātri, vai ne? Tur nāk visādi tādi ļaudis ar vārdu, ļaudis ar skatu, vai ne? Tāds sabiedrīgs ietekmīgi cilvēki, un tad tu staigā tādas mazas dāmītes vai meitenes un ierāda vietu. Ja. Jūs sēdēsiet šeit. Un tie cilvēki apsēržās savās vietās. Un tas ir kā superego strādā. Viņš ierāda mums mūsu vietu. Viņš ierāda mums to, kādiem mums ir jābūt. Lai mēs tā kā iekļautos lielajā kopumā. Un būtu muļķīgi, vai ne, ka kāds teikt, bet es esmu kaut kas. Ne? Un ar tādiem tad ir visiem tur, viss ir nelaimīgi, ja, ka viņi negrib savā vietā sēdēt. Un tā. Bet principā mēs atrodam savas vietas. Un tagad klausieties noslēgumā. Freids mums iemācīja, ka mūsu ego, mūsu šī apzinātā daļa, nu tas, nu es, tā mana dvēseles, tā apzinātā daļa, ir kā tāds plācenis saplacināts starp diviem milzīgiem spēkiem, kur viens ir šis instinktīvais, kas diktē savus noteikumus, un ko mēs ļoti viegli varam pārprast un uzskatīt, ka tas ir kas esmu es, un tas visu izsaka par mani. Un no otras puses ir otrs plācenis, kas ir šis sabiedriskais spiediens, kas gribētu, draugi, ne tikai manu ego pakļaut, kas gribētu caur manu ego izsisties cauri un vēl arī manus instinktus pieregulēt, tā, lai es sēdētu mierīgi savā kresliņā. Man gribās dīdīties, man gribās visu kaut ko darīt, bet nedrīkst taču dīdīties, vajag sēdēt mierīgi. Un tas ir kā superego caursit visus līmeņus ne? Un vienkārši mani noregulē. Un tas, ko Freids konstatē, viņš konstatē, ka cilvēki ir pilni šitām lietām. Viņu apzinātā daļa ir mikroskopiska, bet tas, ko viņi reāli tur dara, ir viņi jau superego konfliktē ar viņu id, un viņi tur pa vidu nesaprot, kas ar viņiem notiek. Es mostos nakti augšā, kāpēc es mostos nakti augšā? Man nav skaidrs, kāpēc es mostos. Tāpēc, ka ir kaut kāds konflikts. Kāds konflikts? Es vispār nezinu, kas tas ir pa konflikts, bet viņš manī ir. Milzīgs iekšējs spiediens. Nu, ar instinktiem grūti kaut ko iesākt, ja ziniet, gēnu inženierija vēl tikai bērnu autiņos, mēs tur nevaram tā, tik vienkārši to visu izdarīt. Nu, tā ko mēs varam to superego pastrādāt, to vismaz dekonstruēt, un tad attiecīgi bišķi vieglāk paliek un tā. Tas ir tas, ko viņš piedāvāja tālāk darīt. Bet es gribēju šovakar, ka mēs atgādinam sev, draugi, to, ka mēs iekšēji nebūt neesam tādas skaidras būtnes, kuriem būtu skaidrība pašiem, par to, ko mēs gribam, ko mums gribās, ko mums vajag, kādas ir šīs proporcijas un kas patiesībā ar mums notiek. Un tāpēc vēl pēdējais iedziens no Freida, atceraties, viņš daudz runāja par zemapziņu un apziņu. Un tad cilvēkiem atkal mūsdienās zemapziņa kļuvas par kaut kādu baigo mistēriju, ka tu tikai pajautā zemapziņai, un tur viss notiek, vai ne? Un zemapziņa visu dara tavā vietā, un tāds dieva iedziens. Bet Freidam zemapziņa, draugi, bija... Viņam bija tā mūsu dvēseles daļa, kuru mēs neapzināmies. Tikai augkārtīgi elementāri, tu nav nekā tad mistiska. Zemapziņa ir tā manas dvēseles daļa, kas ir, kas notiek,
bet kuru es nesaprotu, kuru es nepazīstu, kuru es neapzinos. Es nezinu, kas tas ir. Vēlreiz atkārtošu. Man nāk histērija virsū. Es ieraugu zirnekli, man paliek slikti. Man ir fobija no zirnekļiem. Nu, behaviorismu saka, nu, tā, ka tur iemācies ar zirneklīšiem strādāt vienreiz tur metra attālumā, tad jau 80 cm un tā. Piedodiet par ironiju. Bet Freids teica, tas ir viens, ka tu vari kaut kā to cilvēku iedīdīt un iedresēt tā, ka viņam no zirnekļiem vairs it kā nav bail. Bet varbūt ir vērts pajautāt, kāpēc viņam ir bail. Un liels būtu tavs pārsteigums, ka tas zirneklis varbūt tāpēc biedē, ka viņš auž tīklus. Un manā zemapziņā zirneklis asociējās man ar noteiktiem procesiem, kā rezultātā es esmu nebrīvs. Un finālā man vienkārši no viņa bail. Bet kamēr es neesmu atšifrējis, no kurien šīs bailes nāk, es viņus vienkārši konstatēju. Mana apziņa vienkārši konstatē faktu, ka mani pārņem trauksmi. No kurienes tas? Kā tas nāk? Kāpēc tas ir? Es to nezinu. Un tad Freids piedāvāja atgulties uz kušatītes un vienkārši sākt runāt par šiem tēmām. Un cilvēks tur sākumā visādas muļķības runā un mēģina tur ietekmēt to terapeitu un tā tālāk un tā projām. Un tad vienā brīdī viņš sāk runāt pēc būtības. Un viņš sāk sevi pazīt. Viņa apziņa paplašinās. Kaut kas no zemapziņas tiek apstrādāts. Es pēkšņi sāku redzēt lietas. Un man no tiem zirnekļiem vairs nav tik ļoti bail, jo es esmu sapratis, kas patiesībā manī notiek tad, kad es viņu redzu. Man nekas nenotiek, man vienkārši bail paliek. Zirneklis vienkārši ir riebīgs radījums. Bet tam otram cilvēkam tā kā nav tas zirneklis tāds baigi biedējošs, vai ne? Nu kā tad tā? Nu viņam instinkti citi. Nu nav viņam citi instinkti. Tur ir kaut kādi slēgumi, kā rezultātā tieši tev, tieši šī fobija strādā. Un tas bija Freida tas lielais atklājums, ka nav tā, ka vienkāršo gribas spēku maucam viss kārtībā. Nē, mūsu dvēseli ir pilna ar konfliktiem, un ja mēs viņus slikti pazīstam, tad vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam aiziet pie kāda, aiztaisīt atstiņas ciet, un viņš var mūsu vietā justies labi. Bet tad mēs izējam laukā, mēs atkal jūtamies slikti, un mūsu kopējā kontrola pār mūsu dzīvi ir vēl vairāk samazinājusies. Kāpēc? Tāpēc, ka viens no lielākajiem psihoterapeitu un mācītāju kārdinājumiem ir strādāt caur superego. Respektīvi, vienkārši pastāstīt, kā vajag. Vienkārši pastāstīt, kas ir pa problēmu. Vienkārši uzgrūst virsū komandu. Un cilvēks noklausās, nē, nu, ja mācītājs tā saka, vai ja tur mans terapeits tā saka, vai ja cienījamies XY savā intervijā žurnālā YZ saka tā, tad tā jau droši vien ir. Un kādu laiku superego komanda strādā, vai ne? Paliek tā kā labāk. Bet īstenībā, draugi, tas, kas man ir vajadzīgs, ir atklāt pašam sevi. Kas tad es esmu? Kas var to nabaga ego paplašināt? Lūk, tas, ko es gribu jums iemācīt, ir, ka Freidam tas ego ir tas mūsu patiesais es. Nevis tas riebīgais es, tas nepatiesais es ir tas, kur man tie zirnekļi nepatīk, es ar viņiem netieku galā. Tas ir, kas ir nepatiesais es. Muļķības, draugs, muļķības. Skaties plašāk, skaties dziļāk, mācies sevi pazīt. Tas patiesais es ir mūsos šaušalīgi neattīstīts. Tik vien viņš spēja kā ciest. Tik vien viņš spēja kā konstatēt, ka ir slikti. Bet kas var palīdzēt tam attīstīties un augt? Kas var tev palīdzēt kļūt par pilnvērtīgu normālu cilvēku? Un, jā, es nepavēlu pieminēju kušatīti, tāpēc, ka kušatīti tāds labs simbols, draugi. Es zinu, ka vēlāk Freidam par to daudz pārmet, un protams, tas bija mazliet smieklīgi. Bet nu, viņš bija ārsts, nāstam ir kušatīti, un tas tā. Bet kas svarīgais ir? Viņš deva cilvēkiem telpu. Viņš pirmo reizi cilvēkiem teica, jums vienkārši ir jārunā. Ok, protams, viņam arī patika domāt, ka viņš visu zina, un tā ir viņa problēma. Bet viņš ļāva cilvēkiem runāt. Gadiem ilgi runāt. Pirmo reizi cilvēki saprata, ka mēģināt pateikt, kas manī notiek, ir tā vērts. Nevis vienkārši saņem sevi rokās, bet mēģina saprast, kas tevī notiek. Tas ir tā vērts. Un, draugi, šeit es nonāku pie atziņas, ka, redziet, ja mūsu ego ir neattīstīts, ja mēs sevi slikti pazīstam, ja mēs savus instinktus noidentificējam ar sevi, ja mēs savu superego noidentificējam ar sevi
un mums liekas, ka tas ir vienīgais veids, kā var uz pasauli skatīties, tad par kādām robežām jūs lūdzu runājat? Jūs jau esat nebrīvi, pirms vēl kāds jums vispār pietuvojies. Un tas, ka jūs tur tajās attiecībās ir kaut kādas ļoti jocīgas lēgumi, tas jau ir tikai tāpēc, ka kāds izmanto varbūt, jā, zināmā mērā, vai kaut kā vienkārši pieskaņojās tiem iekšējās nebrīvas mehānismiem, kas jūsos jau šobrīd strādā pa pilnu programmu. Tas, ko es gribu sacīt, draugi, Vakar bija pirmais advents. Pirmais advents. Adventa laiks ļoti interesanta lieta. Gatavošanās Kristus piedzimšanai. Vai kas tu ko gatavoties? Kristus piedzimst un mirst. Pie tam, tas jau ir noticis. Mēs vienkārši pieminam viņa piedzimšanu. Kāpēc ir vajadzīgs gatavoties? Gatavot telpu, vietu, Kristus piedzimšanai. Tāpēc, ka redziet atkal, es negribu pārāk mistērijā ieiet, bet redziet Kristus, teiksim, kristīgajā kontekstā, ir vārds, ar ko mēs aprakstam brīvu cilvēku, ar ko mēs aprakstam cilvēku, kurš dzīvo ar skaidru apziņu. Un, lai Kristus piedzimtu, ir vajadzīgi apstākļi, ir vajadzīgi telpa, ir vajadzīgs laiks, ir vajadzīga vērība. Tā tas ir pasaulē, kas bija kā tāda telpa, kurā viņš piedzima, bet tā tas ir arī mūsu. Es gribu sacīt, draugi, ka jūsu patiesais es var tikai piedzimt. To jums nevar cits iedot. Jo cits var iedot savu es. Cits var iedot jums programmu. Es varu jums iedot programmu. Es tāpēc ļoti labi zinu, kā jums vajag uzvesties. Ja kādam ir vajadzīgs, tad atbildes jūs varat atnākt, es jums varu visu izstāstīt. Tikai tā nav jūsu dzīve. Tā nav jūsu dzīve. A, kas ir mana dzīve? Kurš man var pateikt, kas ir mana dzīve? Tu vari pateikt, kas ir tava dzīve. Ups, bet kā tad, lai es to pasaku? Tev jāpiedzimst. Tev jāpiedzimst. Un šis piedzimšanas tēls ir kaut kas ļoti svarīgs un ļoti interesants. Tas runā par to, draugi, ka tas, kas mēs patiesībā esam, to nevar sakasīt no malas, to nevajag sakasīt no malas, bet tas rodas mūsos, tas dzimst mūsos, ja mūsos ir zināma telpa. Un tās telpas priekšnosacījums ir, ka mēs sākam apzināties to situāciju, kurā mēs esam, ka mūsos ir šie impulsi, Šīs sajūtas, ko ģenerē mūsu tas, un tie ir impulsi un sajūtas, bet tas neesmu es. Un man ir vajadzības, un man ir priekšteti, un man ir programmas gatavs, kādam man ir jābūt, bet tas neesmu es. Kas es esmu? Un atbildu šo jautājumu dzimst, tanī brīdī, kad mēs atrodam telpu savī un laiku savī, lai mēs pabūtu. Klusumā vienatnē. Un šeit klusums, draugi, un vienatne nozīmē nevis tik daudz to, ka tagad mums ir jāiet tuksnešos kaut kur tālu prom no civilizācijas, bet tas stāsta par to, ka īstenībā kaut kāds brītiņš tavā dzīvē, kad tu vari apstāties, norimt un saprast, šis ir brīdis, kurā es nevis dzīšu apkārt gatavās programmas, bet kurā es palaidīšu vaļā visus priekšstatus, domas, tēlus par to, kā lietām jābūt. Palaidīšu vaļā arī savas sajūtas un izjūtas par to, ko es gribu un negribu, un kas man gribās un negribās. Un es ļaušu savai dvēselei uz mirkli apstāties. Un tad tur no dziļumiem sāk parādīties pirmie asnī, kas jūs patiesībā esat. Un tāpēc mana galvenā tēza šajā vakarā ir, ka, ja jūs gribat novilkt labas robežas attiecībās ar citiem cilvēkiem, Jums ir nepieciešams ļoti daudz laika sev dot, lai jūs vienkārši būtu paši ar sevi. Bet meditācija šeit ir ārkārtīgi palīdzošs iedziens. Jo redziet, parasti, kas notiek ir, tu apsēdies vienatnē. Es tagad būšu kopā ar sevi. Tavs superego momentā sāk strādāt.
un sāk tur bīdīt lietas. Un tev ir pilna galva, un tu atceries, un tu darbojies. Tu jau neesi sevi. Tu jau atražo šīs schēmas, kas tavā galvā griežas. Skan vārdi, vai ne? Tu pārstrādā iepriekšējās situācijas, tu plāno nākotni. Tas viss ir šis programmas gatavs. Tas ir, kas ir meditācija. Tas ir šis laiks, kad tu saproti paga. Un tu mācies to visu palaist vaļā, un tu mācies mērtiecīgi iet dziļāk un meklēt šo savu patieso es. Meklēt to, kur tad ir tas mans. Un tas parādās tanī brīdī, kad tu vispirms esi šo telpu iegūsi. Un tu esi atradis savu centru. Tāpēc meditācija, kas it kā pirmā brīdī ļoti pasīva lieta, ir ārkārtīgi spēcīgs instruments attiecību mainīšanai. Jo nekas cits tik ļoti neizmaina cilvēku, kā tas, ka tu ļauj vienai telpai sevī rasties, kur citi nebradā. Un sākumā nekas nenotiek. Un tad tur parādās asniņš. Tas esmu es. Aha. Un tad tu sāc par to cīnīties. Un tad tev dzīve mainās. Bet ir ļoti daudz cilvēku, kas gribētu novilkt robežas. Bet pagaidi, draugs, par kādām robežām tu runā? Ko tu gribi novilkt? Kaut kādu programmu? Mācītājs teica, ka vajag darīt tā. Vai žurnālā lasīju, ka vajag darīt tā. Tās ir tavas robežas, tās tu gribi novilkt. Nu, lūdzu, velc. Bet vēl ar vienu stāsts jau ir par to, kas esi tu pats. Un šo telpu, manuprāt, adventa laiks ļoti labi simbolizē. Un kā viens tāds kristīgs dzejnieks, Silēzijas eņģelis, Angelus Silēzijus, viņš kādā vietā saka, pat ja Kristus 1000 reizes Betlemē dzimis, bet ne tevī, tu mūžam miris. Ja Kristus nav piedzimis tevī, kāda jēga tur klausīties par to, ka viņš ir kaut ko citu piedzimis. Tas stāsts ir, ka jāmostās ir tavai paša vietai, tam, kas tu esi. Un tāpēc šie meditācijas vakari ir ļoti, ļoti, ļoti cieši saistīti ar jautājumu par robežu novilkšanu. Atrast sevi ir pusi no uzdevuma, lielākā pusi no uzdevuma. Un es vienkārši šovakar gribēju jums ilustrēt to, ka tas ir daudz sarežģītāks uzdevums nekā pirmajā brīdī liekas, un tam vajag veltīt daudz laika un uzmanības. Ir labi būt egoistiem, un ir labi slinkot. Divi galvenie secinājumi. Jo egoists, tas nozīmē, ka tu pajautā sev, kas es esmu. Tas nav tas primitīvais egoisms. Man nepatīk zirnekļi, man patīk šokolāde. Tas ir, kas es esmu. Nē, ne par to runāju. Ja tu gribi visu savu dzīvi organizēt ar šokolādu un zirnekļiem, nav problēma. Atrod vispirms sevi. Vai ne? Un tad, kad tu esi tajā klusumā un mierā, apstājies uz mirkli un esi kaut kādu sākotnējo izjūtu par sevi dabūjis, tad tu vari saprast, ko tu gribi darīt ar to savu dzīvi. Kā tu gribi viņu tālāk veidot. Bez tā, ka mēs veltījam laiku sev, ir ļoti sarežģīti. Es egoists, tātad mācies atrast savu ego, mācies atrast savu es, īsto es. Un tas ir traģiski, ka šis Freida jēdziens ir kļuvis par tādu negatīvu, vai ne, lietu. Tas ego ir slikts. Jā, es saku vēlreiz, primitīvs ego ir slikts. Egocentrētība ir slikta. Bet nav slikti saprast, kas es esmu. Tas ir viens no maniem galveniem aicinājumiem. Un slinkošana ir laba lieta. Tāpēc, ka, draugi, ja jūs visu laiku tikai strādājat, jūs nevarat sevi iepazīt. Jūs visu laiku kaut kur skrienat. A skrienot mūsu dzene superego. Skrienot mūsu dzene sajūta, ka tas ir jādara, ka to vajag. Kur ir tā mana brīvā telpa? Un Dievs mums teica, 7 dienas, ne, bet 6 dienas. 6 dienas tev būs strādāt, 7. dienā tev būs atpūsties. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja tu neatpūties un ja tu nepaslinko, tad vienā brīdī tevis nav. Nav ko sargāt robežas. Jo tur viss jau sen ir pārdots. Tur viss jau sen pieder citiem. Tur jau viss sen ir iztirgots. Tad bišķiņ valstiski nots man beigās
ieskanējās. Labi, mīļie draugi, mēs pameditēsim, un tad mums vēl iespēja būs jautājuma daļai. Paldies, mīļie draugi, par šo mīso meditācijas brīdi. Man liekas, ir ļoti svarīgi saprast, ka mūsos vienmēr ir kāds centrs, kas ir vesels. Lai kas tur apkārt notikt, lai cik daudz tur būtu kļūdu, ir tas centrs, kas mums ir dievdots. Un ļoti bieži dzīves atveseļošanās sākas no tā, ka mēs atrodam šo centru. Un tad no turienes mēs augam uz āru. Nu, lūk, bet jā, varbūt ir kādi komentāri, jautājumi, kaut kas, ko vēl gribētos dažas minūtes pārunāt. Lūdzu. Cik daudz vajag slinkot, jā. Nu, redziet, Bībele jau mums pasaka priekšā visas atbildes. Ja. Es domāju, ka tai proporcijai varētu būt dažādi lielumi atkarībā no tā, kāds ir kaut kāds posms mūsu dzīvē. Bet skaidrs ir viens, ka bez darbošanās mēs, protams, nevaram sevi šajā pasaulē pieteikt un pēdas atstāt. No otras puses, bez miera, klusuma, meditācijas, laika, kurā mēs apstājamies un ļaujam kaut kam sevi un pasaulē piedzimt, savukārt tā mūsu darbošanās ir pa tukšo, jo tā nemaz nav mūsu darbošanās. Strādā mūsu gēni, strādā gatavs klišejas un programmas, un cilvēks nodzīvo vienu vētrainu dzīvi, bet beigās ir jājautā, nu, bet kas tad tur patiesībā bija no tā cilvēka paša? Un tāpēc tā proporcija ir dažāda, un varbūt kaut kādā piedzimšanas periodā, respektīvi laikā, kurā mēs pēkšņi apzināmies šo problēmu, mums ir vajadzīgs daudz laika, mums ir vajadzīgs regulārs laiks. Meditācijas praksa mums saka, tā ir ikdienas praksa. Tas ir kaut kas, ka tev katru dienu ir jāapstājās, jo tu tiec piegāsts pilns ar impulsiem un lietām, kas nav tavi, un ko būtu diezgan žēl uzskatīt par to, ka tas ir, kas tu esi. Viņi ir svarīgi, viņi nozīmīgi, bet tas neesi tu. Un patiesībā, tāpēc ir ļoti svarīgi, ka tu ik pa brīdim, katru dienu faktiski, vai vismaz ik pa brīdim, tu bišķiņ atkal apstājies. Un tas klasiskais veids, kā kristietībā tas ir noticis, ir šie tie lielie ritmi. Ikdienas lūkšana, respektīvi meditācija, reizi nedēļā dievkalpojums, svētā diena. Kāpēc tas? Tāpēc, ka tas mums vārdiski atgādina kaut ko. Labi, nenāciet uz dievkalpojumiem, ja jums tas nepatīk. Bet paņemiet to nopietnu, to dienu, kurā tev nav priekšnieku, kurā tev nav paverdzinātāji. Un ja tu nevar tavu dienu atrast, tad meklē, tad kaut kas nav kārtībā. Un trešais ritms ir jā, ko visas atkal garīgās tradīcijas ļoti labi pazīst, viņi saka, ir tavs ikdienas ritms, vai šeit meditācijas vakaros šis iknedēļas ritms, bet tad ir kaut kādi īpaši vēl posmi, retrīti, vienalga, kā tu to nosauc, ka tu to garīgo procesu dari īpaši intensīvi. Un tas ir kāda, nu, tas pēc klasikas, tas ir ieteicams vismaz reizi gadā, atrast iespēju kaut kādas vairākas dienas, vismaz trīs līdz, teiksim, nedēļai, atrast laiku, kad tu esi īpaši klusumā. Vienkārši tu aizbrauc prom, un tu esi, nu, ja tev tur ir kaut kāda ārējā forma, tas palīdz tev palikt tonusā, bet tā citādi, tu vienkārši esi kopā ar sevi. Jā, rekolekcijas, piemēram, jā. Un, piemēram, tāds vīrs kā Richards Rohrs, daudziem no jums pazīstams, ir sarakstījis diezgan daudz grāmatas, un, ja jūs zināt, tad gandrīz visas šīs grāmatas ir tapušas viņa ikgadējā gandrīz 40 dienu garā vienatnes laikā. Viņš, teiksim, gadiem ilgi praktizē tādu lietu, ka viņš, teiksim, pirms lieldienām, vai, nu, parasti pirms lieldienām, viņš ļoti intensīvu laiku veltīja šim te klusumam. Un viņš saka, tas ir tas brīdis, kad viņā dzimst tās idejas, kuras tad viņš vēlāk var aprakstīt un uzrakstīt. Nu, tas tikai tāds viens piemērs, ka bez tā šūpulīša sagatavošanas nekas nevar piedzimt. Un tas šūpulītis ir jāgatavo. Un tā ir tā milzīgā starpība, draugi. Mēs nevaram Kristu uzkonstruēt, bet mēs varam uzkonstruēt šūpulīti.
Mēs varam uzkonstruēt silīti. Ja? Mēs nevaram sevi uzkonstruēt mūsu dzirksteli, bet mēs varam darīt visu iespējamo, lai viņai būtu telpa, kur viņa var izpausties, kur tā liesmiņa var iedegties. Tas ir tas mērķis. Dažādos dzīves posmos tas būs dažādi. Sarežģīti? Kāds teica sarežģīti? Jā. Zin. Jā, droši. Jā, jā, jā. Es domāju, jūs daudz pareizas lietas sakat, un es domāju, ka tā ir liela taisnība, ka slinkošana no slinkošanas atšķirās, un tā ir viena milzīga problēma. Cilvēki nemāk apstāties, rezultāts ir tāds, ka viņi jauc atpūtu ar to, ka viņi vienkārši uzņem atkal kaut kādus citus impulsus. Nav jau problēma par to, ka vajag uzņemt impulsus. Bet tā problēma ir, ka bieži vien tas mūsu es, viņš tur nespēja izveidoties, jo tur bradā visu laiku tie svešie impulsi ļoti lielā mērā. Un tas, ko jūs runājat par tiem receptoriem, tā ir pilnīga taisnība, un par to mēs esam, kā jau teicu, runājuši arī ciklā par dvēseles mocītājiem un citur. Kā tas ir, ka mēs iestrādājam kaut kādas taciņas, kur visas problēmas mēs gribam atrisināt ar vienu instrumentu. Jā. Labi. Vai varbūt vēl kaut kas? Jā, droši. Aha. Un jautājums ir tāds, tas, ko šodien dzirdējām, Pāvils vēl daudz ko raksta, vai nepara par to, ka miesas tieksmi ir tādā gara tieksmi, un kāds ir vispār tik Dievam, un miesas ir pret Dievam, un tā tālāk, jā, tās cīnas aprast, vai ir iespējams, teiksim, kaut kādā veidā, teiksim, to salīmēt kopā, nu, tā kā, varbūt tādā vairāk bibliskā kontekstā? Jā, to pat nevajag līmēt kopā. Daudzajādā ziņā Freids šo trīsdaļīgo sadalījumu ņēma no savas zemapziņas, no tā, ka viņš, būdams ebrejs, arī dzene daudzajādā ziņā nesa šo te biblisko tradīciju sevī. Un es teiktu jums tā, ka tas vienkāršākais sadalījums ir tāds, ka, piemēram, kristīgajā askētikā tiek runāts par to, ka mūsu gars, mūsu mēs, atrodamies tādā kā cīņā, vai mums ir jāizcīna brīvība, no diviem lieliem spēkiem, patiesībā no trim, bet no divi lielie spēki. Viens ir pasaule, otrs ir miesa, un treškārt kādreiz tiek vēl pieminēts velns, lai gan velns tā kā darbojas caur tiem diviem iepriekšējiem. Un kas šajā gadījumā ir miesa? Miesa ir visi šie instinktīvie procesi mūsos, kas pēc savas dabas ir egoistiski,
un bez vadības, bez apgaismotības viņi rada milzīgas ilūzijas, vēlreiz atkārtošu, jo, ja tu darīsi to, ko vienmēr gribās, es nesaku, ka tev vienmēr jādara kaut ko citu, bet ja tu vienmēr iesi tikai pavadā miesai, tad vienā brīdī tu piedzīvosi, ka tās sekas ir diezgan bēdīgas. Un savukārt cilvēki var teikt, nu es jau tā nedaru, līdz brīdim, kamēr viņi mēģina to miesu ierobežot. Un tad viņi pēkšņi saprot, cik fantastiski spēcīgs ir tas id manī. Un cik ļoti man ir īstenībā sarežģīti sev pašam pateikt nē. Sev pašam pateikt nē. Un pateikt tā cīņa, ko Pāvils apraksta ar miesu, ir cīņa sev pašam ar sevi. Ļoti daudzas lietas mēs dzīvē neizdaram, jo mēs nespējam sev pateikt nē. Vai atkal otrādi, mēs nespējam noturēt kaut kādas līnijas sevi. Un tas ir tāpēc, ka mūsu miesa ir smaga. Viņa ir savas intereses. Un otrs lieta ir pasaule. Un pasaule, tas, ko es aprakstīju ar šo superego, un es nevelti teicu, ka superego ir viss tas, kā pasaule mūs suģestē un ietekmē. Un te ir stāsts tieši par to, ka mēs uzņemam visādas impulsus, mēs skatāmies uz citu cilvēku dzīvēm, mums ir pilna galva ar visādām lietām, un tad nu mēs ejam līdzi. Un atkal tā ir spēja pateikt nē šiem impulsiem. Un mana tēze, ko es varbūt līdz galam varbūt skaidri nepateicu šodien, ir tas, ka cilvēks, kurš nemāk pateikt nē pasaulē un nē saviem instinktiem, šiem te iekšējiem, kas nav izcīnījušo iekšējo brīvības cīņu, viņam ir praktiski neiespējami cerēt, ka viņš varēs uztaisīt normālas attiecības un spēt pateikt šajās attiecībās nē vai jā un izcīnīt tās īstās cīņas, kas ir attiecībās. Nu, un pieminot velnu, jā, tad velns kristīgajā izpratnē ir galvenokārt saistīts savukārt ar mūsu domāšanu, ar to, ka mūsu, tātad ne tikai mūsu id un mūsu superego ir problēma, bet kādreiz arī mums ir problēma ar to, ka mūsu galva ir pilna ar visādām idejām un impulsiem, kas nāk no sazin kurienes, un tad mēs varam kādreiz ar viņām aizrauties un pilnīgi godīgi paši gribēt to, kas īstenībā ir destruktīvs. Un šie trīs spēki, jā, Bībelē ir ļoti labi aprakstīti, tikai man vēl neliels komentārs par to, ka jūs sakat, ka psihoterapeits ir tāds lamu vārds, jā. Jā, tas ir īstenībā diezgan traki. Es domāju, ka tas nav līdz galam tomēr labs interpretācija un skatījums, tā maigi sakot, jo es zinu, ka Latvijā, teiksim, caur Kristīgo radio un caur citiem dažiem medijiem tiek ļoti masīvi tas tā stāstīts un rādīts, un es tam nevaru iet līdzi. Es uzskatu, ka psihoterapija ir noteiktos apstākļos ļoti noderīga un vajadzīga, un katrā ziņā es nesaskatu tajā neko antikristīgu. Cita lieta ir, ka kādreiz tā var gadīties, ka ir psihoterapeits, kurš savu personisku, manuprāt, nelīdz galam saprastu jautājumu dēļ uzskata, ka ticība ir slimības izpausme. Bet tā tad ir problēma pat par sevi. Ja? Bet normāls, gudrs un galvenais arī profesionāls psihoterapeits diez vai tomēr jauksies iekšā jūsu garīgajā pārliecībā. Tam tā nevajadzētu notikt. Ja tas tā notiek, tad tas ir žēl. Ā, jo, vai dieniņ, jā, vajag tikai Dievu lūgt, jā, vajag Dievu lūgt. Dievs pasaka no antikristiem. Jā, tā ir. Nu, tur neko nevar darīt. Jā. Tur ir jāpanas, tur ir jānotur robežas un jāsaprot, ka mums ir vajadzīgs tas, kas ir vajadzīgs. Labi, mīļie draugi, lai jums jauks vakars. Paldies jums. Visu labu.